Autosports rada troksni. Kopā ar daudzām pozitīvām lietām tas rada arī troksni. Un tas rada arī diskusijas par to, cik trokšņainā vidē ir jādzīvo mežciem iedzīvotājiem tajās dienās, kad biķernieku trasē notiek auto vai motosporta sacensības vai treniņi. Tagad noskaidrosim, cik skaļa drīkst būt trase, vai un kā tiek mērīts troksnis, un gal galā, cik tad skaļš ir mežciemā tajās dienās, kad sacīksts šeit nenotiek. Ministra kabineta noteikumi biķernieku trasēm nosaka trokšņa līmeni no 65 līdz 75 decibeliem. Tas ir dienas vidējais troksnis, kas tiek mērīts no 8 rītā līdz 8 vakarā. Katras 10 sekundes tiek nolasīts un fiksēts trokšņa līmenis. Un automātiski teiksim, tas nonāk teiksim, datorsistēmā, kur katras dienas beigās mēs varam noteikt dienas vidējo trokšņa līmeni. Ministra kabineta noteikumi nosaka, ka šie mērījumi jāveic 2 metrus no tuvākās dzīvojamās ēkas. Mēs biķerniekos trokšņa līmeni mēram vēl tuvāk skaņas avotam, nekā to pieprasa ministra kabineta noteikumi. Vienreiz viens no šiem mērīšanas agregātiem ir mobils, tad dosimies un izmērīsim. Šobrīd esam pie Sergeja Eizenšteina ielas 49. Nama. Māja, viena no mājām, kur atrodas vistuvāk ielai, līdz ar to arī vistuvāk trasei. Šobrīd trasē gan nenotiek nekas, bet pa ielu brauc automašības, kā jau tās ikdienā brauc. Un noskaidrosim, kāds tad ir tas ikdienišķais troksnis, kāds šeit būtu pat tad, ja trases nemaz nebūtu. Brīdi pavērojot satiksmi Eizenšteina ielā un mūsu trokšņa mērījumus, būtībā rezultāti ir aptuveni tādi, ka jau nepilnus 70 decibelus sasniedz vienkārši satiksmi parastām vieglajām mašīnām braucot garām. Ja tas ir mikroautobuss, skaņas līmenis jau pārsniedz 70 decibelus, bet ja auto ar ražotajām riepām, tad jau tuvojas gandrīz 80. Varam nomierināt tos cilvēkus, kur dzīvo vistuvāk Sergeja Eizenšteina ielai, jo ja tur uz ielas tāds ikdienišķais fona troksnis bija 65-66 decibeli, tad atbraucot šeit trasē, kur šobrīd nekas nenotiek, faktiski meža vidū, tepat pie ezera, tāpat ir 56-57 decibeli, tas ir pat gandrīz klusumā. Tātad šī ir mobīla trokšņa līmeņu kontrols ierīce, kur mēra momentālo trokšņa līmeni. Šī ierīce tiek izmantota sacensību un treniņu laikā šeit biķerniekos, tad trokšņu līmeņu mērīšanai. Tad ar šo ierīci mēra sacensību tehniskie komisāri, tehniskā komisija, pirms sacensībām pārbauda automašīnu radīto trokšņu līmeni, kā arī sacensību laikā. Un pirms katras šādas sacensību dienas, neskatoties uz to, ka šī ierīce ir certificēta, mēs vēl papildus viņu kalibrējam ar šo certificēto kalibrātoru, lai šie rādījumi būtu pēc iespējas precīzāki. Nu, laikam jau varam iepriecināt tos mežciem iedzīvotājus, kuriem rūp klusums. Brīvības ielā pat brīdī, kad neviena mašīna nebrauc garām, ir vismaz 60 decibeli, bet brīdī, kad parādās satiksme, jau tuvojas gandrīz 80. Arī ikdienišķa satiksme uz ielas rada diezgan pamatīgu troksni. Bet brīdī, kad tapa biķernieku trase, tur nebija vēl ne ielas, ne to māju. Mājas tika uzceltas vēlāk, un pēc tam tika uzceltas tribīnes, lai samazinātu troksni, kas nonāk līdz mājām, un tribīnes kalpo kā skaņas aizsargbariera. Tātad pasaules čempionāta rallycrossā tika sasniegts augstākais trokšņa līmenis, tātad 64 decibeli vidējais. Nākošais zemākais aiz viņiem tātad ir Rīgas Summer Race sacensības un drift sacensības šeit biķerniekos. Tad bija dienas vidējais rādītājs 57 decibeli. Savukārt normāla diena, kad nenotiek nekādas tehniskas aktivitātes biķerniekos, kad vakarā ir velotreniņš, ja, tad dienas vidējais drošiņa līmenis bija 52 decibeli. No vienas puses šos mērījumus nevar salīdzināt, jo mēs mērām to, kas ir šajā mirklī, savukārt biķerniekos tiek mērīts vidējais skaņas līmenis, mērot to ik pēc 10 sekundēm. Savukārt,
Ja mēs šurp atstieptu aparātu, kas mērītu vidējo skaņas līmeni no 8 rītā līdz 8 vakarā, mēs jau šobrīd diezgan droši varam pateikt, ka šajā vietā trase nedrīkstētu atrasties. Bet tieši tāpēc šeit ir iela, šeit ir pilsēta un tāda noteikuma kā uz trasēm šeit neatiecas. Bet troksnis šeit ir lielāks. Redzatie, trokšņi un decibeli tāda jocīga lieta, pat vietā, kur mums šķiet, ka ir diezgan kluss pie ezera, jau bija vairāk nekā 50, Eizenšteina ielā vienkārši tāpat no satiksmes ir vairāk nekā 60, Brīvības ielā pat tad, kad neviens nebrauc, tik un tā jau ir virs 60 decibeliem. Laikam jau tomēr tas, kāda ir mūsu attieksme pret šo troksni, arī visvairāk nosaka to, kā mēs to uztversim, jo gal galā katram sava mūzika, savā radioaparātā ir mūzika, bet tas, ko klausās kaimiņš aiz sienas, bieži vien troksnis.